reku lido vesels bars, reku var redzēt. Tikai viņš ir gaišāks, tāpēc, ka viņš maina spalvas tagad, nu viņš vairs nav pilnīgi melns kā vasarā. Ziema, tā kā. Un uz ziemu pāriet ziemā, reku viņš ir gaišs, un tad viņam tagad ir kaut kas pa vidu. Viņš ir vairāk kā tumšs, bet varādās gaišās spalvas. Dabas aizsardzībā un jo īpaši tieši meža apsaimniekošanā ir ļoti viegli vienā mirklī iznīcināt to, kas ir saudzēts gadiem. Un tāpēc ir ļoti svarīgi, lai notiktu paaudžu nomaiņa gan dabas aizsardzības organizācijās, gan dabas aizsardzības institūcijās. Un šis projekts palīdz izaudzināt nākošo paaudzi, palīdz veidot cilvēkus, kas nebūs jaunībā dzīvojuši tikai datoru un telefonu pasaulē, kas būs iemācījušies skatīties dabā, rūpēties par dabu un kas nākotnē būs viedokļu līderi un kas aicinās rūpēties par dabu arī pārējos. Šeit ir Latvijas mežu vecuma struktūra. Jo tas, ko es gribēju šo parādīt, ir tas, ko mēs izdarām tagad, atstās ietekmi uz mežiem uz ilgu laiku. Jo nu, jūs zināt vecuma struktūru cilvēkiem, man teikt, esat redzējuši. Un jūs saprotat, ja cilvēks ir, teiksim, 30 gadus vecs, un šie visi Latvijas iedzīvotāji, piemēram, tad ir skaidrs, ka nu, nekādi nebūs vairāk 70 gadu vecumā cilvēku nekā ir šobrīd 30 gadīgi. Tā kā šī bēde, ko jūs redzat vecuma struktūrā, tā ar laiku būs tur tajā vecajā galā. Nu, es arī stāstīju jauniešiem par to, kā būtu dabai draudzīgi apsaimniekot mežu tā lielos vilcienos, teiksim, necirs līdzdošanas laikā. Un mēs runājam par šiem jauniešiem kā par nākotnes viedokļu līderiem, bet skaidrs, ka viņu iegūtās zināšanas ir noderīgas jau šobrīd, ne tikai nākotnē, kaut vai runājot ar vecākiem, paziņām, draugiem, jo bieži vien ir īpaši privāti īpašnieku gadījumā tā dabai nedraudzīgā meža apsaimniekošana nevis ļaunprātība, bet zināšana trūkums. Un tāpēc šie jaunieši palīdzēs šī zināšanas nest tālāk. Mēs nocēkam tik daudz, ka mēs nevarētu tā cirst visu laiku. Un tāpēc, protams, tā nevar ilgi turpināt, vai nu beidzis, ko cirst, vai atgriežas veselais saprasts, un tam ciršanas apjomam ir jāiet uz laiku, tāpēc viņš ir mazliet samazinājies kopš tā laika. Kas tāpēc tādu jancību neparastu formu? Tāpēc tas ir saistīts ar to pupuķa lielo greznumus, galvu, milzu knābu un visu paļeli. Tur kaut kā varētu izvērsties. Viņš bija samērā šaurs. Tas nav. Doma par pupuķu būriem Andrašu poligonā redās nevis man, bet diemžēl jau nelaiķim Arnim Bērziņam, kurš bija atvaļināts karavīrs, bet tad, kad viņš bija aizgājis izdienas pensijā, viņš nodarbojās ar to, ko viņam patīk nodarboties, tie skaitā taisīt dažādas būrus. Viņš bija izlasījis par līdzīgiem būriem Vācijas militārijos poligonos. Viena versija, kāpēc tas varētu patikt pupuķim, ir tas, ka un tas nav pa Vāciju, bet tas ir par Japāniem, pareizi atceros, kur arī līdzīgi būri, ka pupuķiem kā patīkot, ka viņiem ir tur staigāt tajā viņu līdzdošanas vietā. Un vēl viena interesanta lieta, kas mums ir šajā putnē atrašos projektā, varbūt, ka kāds no jums ir pamanījis, jau otro vasaru ir pie zaļās vārdas būra webkamera. Katram, kam ir pieeja internetam, vai datorā, vai telefonā, var paskatīties tiešraidē, kā izskatās zaļā vārna. Skaidrs, ka kāds no šiem jauniešiem, kas šobrīd piedalās projektā, būs nākošais ornitoloģijas biedrības vadītājs. Varbūt kāds būs nākošais dabas aizsardzības pārvaldes ģenerāldirektors, varbūt kāds būs nākamais prezidents, varbūt ne nākamais, bet aiznākamais. Lai kur viņi būtu, viņu pienākums būtu atcerēties par to, ka mūsu labklājība, un labklājība ne tikai naudas, bet plašākā izpratnē ir balstīta uz to, kā mēs rūpējamies par savu dabu.